Kristus Karaļa kalns atrodas netālu no Aglonas, 2 kilometrus uz Dagdas pusi braucot. Tā pirmsākumi aizsākās 2008. gadā, kad tika izveidotas 2 lielas skulptūras – Jēzus Kristus Karaļa uzvarētāja tēls un eņģeļa ar dzīvības grāmatu tēls. Kalnu vēsture patiesībā aizsākās pirms tam. Pirms sastapās 2 cilvēki. Jānis Stupāns, kuram piederēja šī zeme. Viņš redzēja, ka šī zeme ir ļoti skaista. Viņam bija doma, ka šo zemi varētu ziedot Dievam un cilvēkiem par prieku. Bija arī otrs cilvēks, Ēriks Delpers, kam Dievs deva atklāsmi un domu veidot Jēzus Kristus uzvarētāja skulptūru. Karaļa kalns izveidots ir kā skulptūra parks, vairāk kā 20 hektāru platībā ar dīķiem un skulptūrām. Un skulptūras vien šeit ir izveidotas ap 170 gabalus. Bet tēma viņām ir viena un tā pati – pamatā atgādināt derības notikumus un lai cilvēks realitātē varētu pietuvoties Dievam un tai dziļākai būtībai, kas ir katra sirdī. Bez skulptūrām šeit ir ļoti daudz skaistumdārzu sastādīti. Ir aptuveni 4000 dažādu augu. Dārzu autora mums ir palīdzējusi Anita Kazaka no Sieva Valtazers. Karaļa kalns pamatā tiek veidots ar talku palīdzību. Daudz cilvēku sabrauc kopā, strādā, koordinēti veids darbu, un tādējādi jūs redzat rezultātu, jo vienam cilvēkam šāda apjoma darbu nav iespējams veikt. Šogad noris intensīvs darbs pie salu veidošanas. Mēs no jauna esam izveidojuši Paradīzes salu un Mīlestības salu. Katrā no šīm salām ir iestādīts skaists dārzs, un jo īpaši skaisti šogad būs Mīlestības sala. Šīs Mīlestības salas galvenā doma ir cilvēkiem atgādināt. Pats galvenais dzīvē ir mīlestība, dzīvot mīlestībā, dot mīlestību un vairot mīlestību. Šogad arī tapušas ir ļoti skaistas vēja skulptūras, kuras mēs nosaucām par eņģeļu simfoniju. Laipni aicināt cik viens, kas vēlas izjust, kas vēlas ar mums kopā būt, gan dziedāt dziesmas, gan domāt skaistas domas un vienkārši kopā būt mīlestībai par godu, gan sevī vairot mīlestību, gan pasaulē.